Labdien! Jā, labi. Tad man tēma ir elektromobīļu uzņēmumā un elektroenerģijas uzskaite. Un, jāsaka, ka arī pagājušā gadā bija webinārs par līdzīgu tēmu. Un, jāsaka, ka nu, tādi būtiski jauninājumi gadu laikā nav notikuši. Un, principā, tā ir arī labā ziņa, ka tie grāmatveži, kas veic šo uzskaiti, nu, tā kā degvielas patēriņa un arī daži atsevišķi nodokļu jautājums, tad tiem acīm redzot, turpina rīkoties tā kā līdz šim, jo, kā jau minēju, gadu laikā tādas būtiskas izmaiņas nav notikušas. Un tātad vispārējā gadījumā visiem tiem transporta līdzekļiem, kuriem kā degvielas veids norādīta elektroenerģija, ir piemērojams tieši tādas pašas nodokļu un grāmatvedības reglamentējošo normatīvo aktu normas, tāpat kā jebkuriem citiem transporta līdzekļiem. Un tas nozīmē, ka tāpat arī kā parasti auto, un parasti es domāju, kas izmanto, teiksim, citu veidu degvielu. Tātad arī šiem elektroauto ir tieši tādas pašas prasības uzskaitē un no normatīvajā regulējumā. Nu, un attiecīgi normatīvais regulējums, kas tiek ievērots, tas ir nu, grāmatvedības likums, grāmatvedības kārtošanas noteikumi un atsevišķi nodokļu likumi. Tas ir PVN, transporta līdzekļu eksploatācijas nodokļu, uzņēmumu vieglo transporta līdzekļu nodokļu likums. Un arī uzņēmuma ienākuma nodokļu likumā ir nu, tā kā atsevišķas prasības. Un vispārējā gadījumā tātad uzņēmumam ir pienākums kārtot grāmatvedību, kurā tas pats arī nosaka kārtību, kādā tiek uzskaitīti visi saimnieciskie darījumi, tiek sniegta patiesa informācija, tiks nodrošināta iespēja izsekot šiem saimniecisko darījumu norisei, un arī darījumi tiek iegrāmatot atbilstoši ekonomiskai būtībai un saturam, ne tikai juridiskai formai, nu, un pa pamatu kalpo šie attaisnojumi dokumenti. Un arī tad atkarībā no tā, kāds ir uzņēmumā šis saimnieciskās darbības veids un kādā kārtībā tiek autotransports izmantots, tad arī savos grāmatvedības organizācijas dokumentos pats uzņēmums nosaka kārtību, kādā tas dokumentē un uzskaita šīs visas auto izmaksas. Kā sagatavojam ārēji un iekšēji attaisnojumi dokumenti, kāda ir tur tās saturs, forma, eksemplāru skaits un tamlīdzīgi. Un arī tad uzņēmums tālāk arī uzskaita šos te transporta līdzekļus atbilstoši tai kārtībai, kādu pats arī nosaka. Uzņēmuma ienākuma nodokļu piemērošanas vajadzībām. Kā zināms, mums joprojām ir uzņēmuma ienākuma nodoklis tādā formā, kurš paredz, ka nodoklis tiek maksāts tad, kad uzņēmums sadala šo te peļņu. Proti, vai nu notiek peļņas, tiek sadalīta peļņa kā dividendēs, vai arī notiek šī te nosacīta sadalītā peļņa, kur galvenais tāds pozīcija ir saimniecisko darbību nesaistīti izdevumi. Un, ja uzņēmumam ir šādi saimniecisko darbību nesaistīti izdevumi, tad katru mēnesi tie veido ar nodokļu apliekamu objektu, ko liek bāzē un arī apliek ar uzņēmuma ienākumu nodokli. Un viena no šīm te pozīcijām ar saimniecisko darbību nesaistītajiem izdevumiem ir pārtērētās degvielas izmaksas, kas pārsniedz nodokļu likumā noteikto šo te limitu. Un šis te limits tā kā balstās uz to, ka ir izgatavotāja rūpnīcas norādītais pilsētas cikls degvielas patēriņa norma plus 20%. Un tad uzņēmums attiecīgi saviem auto vai visiem vai katram atsevišķi nosaka šo te attiecīgi šo te degvielas patēriņa normu uz 100 km. Un tātad tā ir nelielāka par šo izgatavotāju rūpnīcu norādīto pilsētas ciklu plus 20%. Un arī tātad elektroauto, kuriem kā degvielas veids norādīta elektrība vai elektrība un benzīns, arī šīs te UN normas ir piemērojamas tāpat kā pārējiem transporta līdzekļiem, ka principā šīs te degvielas izdevumi balstās
uz mēnesī faktiski nobraukt to kilometru skaitu un šo te nodokļu maksātājiem pašu noteikto šo te degvielas patēriņa normu uz tiem 100 kilometriem, kas ir tātad ražotāja, tas norādītais pilsētas cikls plus 20%. Un tajos gadījumos, kad ir tieši šis te elektroauto, tūjēni piemērošanai jāņem vērā augstākais no ražotāja noteiktajiem elektrības patēriņa rādītājiem. Un, ja tāda nav, tad kāds no publiski pieejamā vidējā patēriņa rādītājiem vai kāds no publiski veiktā testa rādītājiem. Un šeit ir tāda arī atsauce uz tādu ļoti labu mājaslapu Elektrumveikals LV. Un šeit ir arī pieejami dažādi šie te testa rādītāji un tie normu rādītāji. Un tur ir arī dažādu ražotāju, dažādi tie automodeļi. Un tad arī šo mēs tagad kā ielikām prezentācijā. Es jau domāju, ka tas visiem ir zināms, bet iespējams, ka varbūt kādam arī noder. Tātad uzņēmuma ienākuma nodokļa piemērošanas vajadzībām, tātad degvielas iegādes izmaksas, ir uzņēmuma saimnieciskās darbības izdevumos. Tās, nu, tā kā neveido nodokļu objektu un netiek aplikts ar nodokli. Tās, tā kā attiecina uz saimnieciskās darbības izdevumiem, tur tie arī paliek. Un viens no nosacījumiem ir, ka par transporta līdzekļu uzņēmumā tiek maksāts UVTN, jeb uzņēmuma vieglo transporta līdzekļu nodoklis. Un izpildoties šim te nosacījumam, ja tiek maksāts UVTN, tad arī šo te auto var izmantot ne tikai saimnieciskajā darbībā, bet, ja piemēram, darba devējs atļauj, darbinieks var izmantot arī kaut kādiem privātiem braucieniem. Un nodokļu vajadzībām šajā gadījumā tad tās izmaksas netiek analizētas, tās visas tiek attiecinātas uz saimnieciskās darbības izdevumiem, protams, ievērojot šo degvielas patēriņa normatīvu, ko jau pirms tam minēja. Pie līdzīgiem nosacījumiem tiek minēti arī ne tikai, ja maksā UVTN, bet ja arī tas auto ir atbrīvots no aplikšanas ar UVTN, pamatojoties uz šī nodokļa likuma tur attiecīgajiem izņēmumiem 14. pānta 1. daļas 5. 6. punkts. Un ja nodokļu maksātājs ir atbilstīgā lauksaimniecības vai mežsaimniecības pakalpojumu kooperatīvā sabiedrība vai zemnieku saimniecība. Tātad, ja izpildās viens no šiem te trījiem kritērijiem, tad arī šīs te visas izmaksas saistībā ar transporta līdzekļu, teiksim, gan degvielu, gan remonta izmaksām tiek attiecināts uz saimnieciskās darbības izdevumiem. Un šajā gadījumā ir tas, ka tā uzskaita ir tā kā atvieglota, jo te nav jāveic detalizēta brauciena uzskaita. Tur, piemēram, ka maršruta lapa nav jāraksta katram tam braucienam, lai pamatotu, nu, piemēram, elektroenerģijas izmantošanu saimnieciskās darbības nodrošināšanai. Proti, ja uzņēmums maksā UVTN vai izpildās minētie šie te citi kritēriji, tad arī ir tā kā tā uzskaita tiek veikta mazāk detalizēta. Nu, un attiecīgi grāmatvedības organizācijas dokumentos paredz šo te attaisnojumu dokumentu noformēšanu, nu, jau pats uzņēmums atbilstoši savām vajadzībām un iespējām. Un, protams, tiek fiksēts nobrauktais kilometru skaits un arī elektroenerģijas šis te daudzums, nu, kas elektro auto gadījumā tātad ir šis degvielas patēriņš. Un gadījumā, ja veidojās tāda starpība, kas aprēķināta ņemot vērā UIN likumā to normatīvu un konkrētā mēnesī faktiskās patērētās enerģijas vērtību, nu, tad arī šī te starpība tajās grāmatvedības reģistros tiek uzskaitīta. Katrā ziņā attiecībā uz jebkuru auto, tā skaitā elektroauto, tiek uzskaitīts, nu, viss, kas saistīts ar šo auto eksploatāciju. Sākot ar faktiski nobrauktajiem kilometriem, ar degvielu, ar dažādiem pēc tam eksploatācijas citiem izdevumiem un tam līdzīgi. Nu, un jā.
Un, ja, piemēram, tajos gadījumos, ja netiek maksāts UVTēns, tad, protams, uzņēmums arī uz saimnieciskās darbības izdevumiem var attiecināt visas tās izmaksas, kas ir tieši saistītas ar saimnieciskās darbības nodrošināšanu. Un šī gadījumā tad uzņēmumam ir jāveic detalizētāka šī uzskaite. Tātad, ja netiek maksāts UVTēns, tad nav piemērojama tā kā atvieglotā uzskaite, kad nebija jāraksta tās maršruta lapas, ka šeit ir jāuzskaita pilnīgi viss. Arī ar tām ceļa zīmēm vai maršruta lapām ir jādokumentē katrs šis te brauciens, lai pamatotu, ka tas ir tā kā saistīts ar saimniecisko darbību. Un vēl nodokļu vajadzībām ir tāds jēdziens kā reprezentatīvais vieglais automobīlis. Un šī te auto definīcija ir atrodama UIN likumā, 1.17. daļā, ir, kas tad ir uzskatāms par reprezentatīvu automobīlu nodokļu vajadzībām. Un 23. gads bija tāds kā gads, kurā notika izmaiņas, ja līdz šim ilgstoši šī te auto vērtība bija, nu, sākot ar 50 tūkstoši eiro bez PVN, ja tātad vērtība tika pārsniegta, tad auto tika atzīts par reprezentatīvu automobīli. Un šī gada 1. jūnijā notika likumā grozījumi, kuri stājās spēkā šai datumā, un ar to tā iegādes vērtība tika paaugstināta. Un līdz ar to tagad reprezentatīvais automobīlis nodokļu vajadzībām tātad ir uzskatāms tāds, kura vērtība bez PVN ir lielāka par 75 tūkstošiem eiro. Un tas 1. jūnijs ir tā kā vērts atcerēties šo datumu dēļ tā, ka tātad auto, kas bija iegādāti līdz šim te datumam, tātad sākot ar 50 eiro bija reprezentatīvi, un pēc tā 1. jūnija tātad slieksnis paaugstinājās uz 75 tūkstoši eiro. Nu, un tas nozīmē, ka kamēr automobīlis nav šis te reprezentatīvais, tikmēr uzņēmums visus šos te auto izdevumus, nu, pieņemot, ka tu izmanto saimnieciskā darbībā vai, piemēram, ir samaksāts ar UVTN, visus izdevumus attiecina uz saimnieciskās darbības izdevumiem. Un tiklīdz automobīlis iekļūst kategorijā reprezentatīvais automobīlis, tās nodokļu sekas ir tādas, ka nekādi izdevumi netiek atzīti nodokļu aprēķināšanas vajadzībām. Proti, ka tie visi izdevumi, gan iegādes izdevumi, gan reprezentatīvā auto, tur tālāk degviela un uzturēšana, tas viss veido nodokļu bāzi, to liek nodokļu bāzē šīs izmaksas un apliek ar UIN. Un izņēmums ir tie nodokļu maksātāji, kuriem saimnieciskās darbības veids ir auto nomas pakalpojums sniegšana, un tas ir nemazāk kā 90% no kopējā apgrozījuma. Šiem uzņēmumiem reprezentatīvais auto, nu, tā kā netiek piemērots šis te jēdziens, kad šie specializētie uzņēmumi arī reprezentatīvos auto uzskaita un izmaksas noraksta kā jebkuram citam transporta līdzeklim, bet tiem, kuriem šis te auto tātad iegādāts sākot ar šī gada 1. jūniju vērtība 75 tūkstoši eiro bez PVN, tad šajā gadījumā tiem ir jādomā par to, ka šīs te izmaksas reprezentatīvā ir jāuzskaita atsevišķi, lai tās varētu pēc tam arī pareizi atspoguļot nodokļu vajadzībām. Nu, un šeit ir vēl tāda informācija par šo te UVTN-u. Un UVTN apmērs, tas ir atrodams arī tajā attiecīgajā nodokļu likumā, un elektromobīļiem tie ir 15 eiro mēnesī, un tas tā kā salīdzinoši ar iepriekšējo gadu. Un vēl par tiem reprezentatīvajiem auto jāsaka, ka šobrīd arī tā kā valdībā atrodas grozījums uzņēmuma ienākuma nodokļu likumā attiecībā uz šo reprezentatīvo automobīli, tad es ieteiktu sekot šim te grozījumam, vai tas tiks pieņemts un kad tas stāsies spēkā. Bet pašlaik tiek plānots tā, ka šis te jaunais grozījums attiecībā uz reprezentatīviem auto stāsies spēkā ar 1. janvāru 2024. gadā, un tas paredz to, ka
Reprezentatīvais auto, ja tas uzņēmumam, nu, ir tāds iegādāts un atbilst reprezentatīvā statusam, par tādu tiek uzskatīts 5 gadus no iegādes, un pēc 5 gadiem tiek uzskatīts, ka tas auto jau ir tā kā nolietojies, un tad visi šie attiecīgie auto nu, eksploatācijas izdevumi vai nomas maksa jau tiks atzīti par saimnieciskās darbības izdevumiem. Un tā kā, ja līdz šim nodokļu likumā ir tāda pieeja, ka, ja tavu auto vienreiz nopērk, un viņš kļūst par reprezentatīvo, tad viņš par reprezentatīvo paliek līdz savā tā darba mūža galam. Bet ar šiem te grozījumiem tiek ielikts tāds tā kā periods, 5 gadus viņš ir reprezentatīvais, kad nedrīkst norakstīt šos te izdevumus, un pēc tam, pēc 5 gadiem, tātad viņu varēs tās attiecīgās izmaksas norakstīt, kā jebkuram transporta līdzeklim uzņēmumā, kuru izmanto saimnieciskajā darbībā. Tā. Un tas man īsumā tā kā būtu viss.